Tikai 30% sieviešu, kuras saņem uzaicinājumu apmeklēt valsts apmaksātu krūts vēža izmeklējumu, aiziet pie ārsta. Ik pēc 2 gadiem to sūta sievietēm, kas vecāks par 50 gadiem. Speciālisti ar vienu meklē veidus, kā pierunāt pārbaudīties iespējami vairāk sieviešu, jo tieši agrīna slimības atklāšana ļauj to sekmīgāk izārstēt. Un statistika ir skarba. Ik gadu vismaz 1000 sieviešu Latvijā uzzina, ka viņām ir krūts vēzis. Plašāk stāsta Zanda Ozola Baloda. Padziļinātas intervijas atklājušas, kāpēc lielākā daļa sieviešu, kuras saņem uzaicinājumu uz skrīningu, tomēr neatnāk uz izmeklējumu. Starp iemesliem ir gan pieejamība, gan paradumi neapmeklēt ārstu, ja nekas nesāp, gan arī emocionāli iemesli, to starp bailes. Speciālisti uzsver, skrīninga galvenā būtība ir izmeklēt sievietes tad, kad nav nekādu sūdzību. Ja ir kādas izmaiņas, atklāt tās iespējami agrīni, kas lielākoties dotu labāko ārstēšanas rezultātu. Lielākoties veicot skrīninga izmeklējumus, atbilde būs negatīva tādā ziņā, ka nekas slikts nav atrasts. Ja? Un tas noteikti iedod lielāku sirds mieru sievietei un viņu stuviniekiem, ka viss ar viņu ir kārtībā. Un tomēr Latvijas statistika ar ārkārtīgi zemu atsaucību uz valsts sūtītajām vēstulēm norāda, ka bailes un maldīgi priekšstati par veselību lielākoties uzvar. Viena daļa sievietes arī nevēlās neko vairāk zināt. Un tas arī parādījās tieši šī grupa, par ko mēs pētījām, kas nekad nav aizgājuši, viņas izvērās no informācijas. Vēl viens no būtiskiem faktoriem ir arī lielais attālums, kas reģionu iedzīvotājiem jāveic līdz veselības aprūpas iestādē. Tas savukārt var nozīmēt, ka darbā jāņem brīvdiena. Es vairāk sliektos domāt, ka tā ir šī prokrastinācija, ja es izdarīšu, bet ne šodien, kas šeit neparādījās. Un otrs ir veselības pratība. Cik es sev esmu svarīga, saprotot, ka tā var diagnosticēt vēzi agrīni un to var visdrīzāk izārstēt, vai es to vienkārši uzlikšu rozā brilles, es ignorēšu, ka tāda iespēja vispār pastāv. Vita Savicka, atsaucoties uz veikto pētījumu, norāda, ka uzrunājot sievietes jāņem vērā visu šo faktoru kopums. Ļoti daudz sievietes uzsver to, ka viņas vēlas, lai šim procesam cauri ved ārsts, ginekologs vai ģimenes ārsts, kas atgādina, kas pasaka, kas iespējams pat palīdz noorganizēt šo procedūru. Kampaņā Noņem rozā brilles speciālisti arī dalījās ar ieteikumiem sieviešu uzrunāšanai un citu valstu pieredzi. Piemēram, Slovēnija informēšanas kampaņā kā partnerus iesaistījusi pacientu organizācijas un tas nostrādājis. Kampaņas Noņem rozā brilles rīkotāji sola visus ieteikumus apkopot un iesniegt lēmumu pieņēmējiem. Zanda Ozola Baloda, Ivans Milos, Latvijas televīzija.